348 tieši tik personu šā gada pirmajos mēnešos pasludinātas par maksāt nespējīgām. Proti tiesa secinājusi, ka dažādu iemeslu dēļ šie ļaudis vairs netiek galā ar kredīta maksājumiem un citiem izdevumiem. Pirms gada stājās spēkā jaunais maksātnespējas procesa regulējums, un nu ievērojami audzis arī to cilvēku skaits, kas nolēma sākt privātā bankrota procedūru. Maksātnespējas gala rezultātam būtu jābūt iespējai pilnībā atbrīvoties no saistībām, piemēram, pret banku. Un acīm redzot, tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc neviens vien šo procesu cenšas izmantot negodprātīgi. Un vairāk Jāņa Gestes sižetā. Maksāt nespējīgs. Šādu tiesas spriedumu aprīļa sākumā sagaidīja basketbolists Kristaps Valters. Rīgas pilsētas Latgales priekšpilsētas tiesas tiesnesis Skaidrīte Hreptova apmierināja pašu Valteru iesniegto lūgumu sākt viņa maksāt nespējas procesu. Iemesls – basketbolists vairs netiekot galā ar kredīta saistībām. De facto rīcībā esošās ziņas liecina, ka savulaik vairākas komercbankas Kristapam Valteram atvēlējušas visai dāsnus aizdevumus. Tie visi doti nekustamā īpašuma būma laikā, un par tiem iegādāti vairāki dzīvokļi, zeme un citi nekustamie īpašumi. Kredītus Valters nemaksājot jau kopš 2008. Gada. Krīze pie vainas. Nenokārtotās saistības visai iespaidīgas. Vairāk nekā 700 000 latu, jeb aptuveni miljons eiro. Publiski atrodamā ziņas liecina, ka Kristaps Valters šobrīd spēlē Spānijas augstākās līgas klubā Unikaha. Līgums noslēgts uz šo sezonu ar iespēju to pagarināt vēl uz gadu. Cik vērts ir, basketbolista līgums oficiāli nav atklāts, taču neoficiāli izskanējis, ka līgums ar Spānijas klubu Valteram varētu nest pat vairākus 100 000 eiro. Tāpēc pārsteidzoši ir argumenti, kurus tiesa atzinusi par pamatotiem, kāpēc Valters atzīstams par maksāt nespējīgu. Basketbolists tiesai norādījis, ka kopš pagājušā gada māja strādā Sijā Ķīšezera jahtklubs, kur pēc nodokļu nomaksas saņemot 133 latus mēnesī, tiesot viņa vienīgi ienākumi. Pieteikumā nav ne vārda par līgumu ar Spānijas klubu. A tas, laikam, tur nav blakus? Da, tur ir. Jā, tur ir jahtklubs. Tā, labi. Kādiem džetelmēm var palīdzēt? Labdien! Meklējam Sijā Ķīšezera jahtklubu. Es nezinu, kur tā sēja. Nav arī. Mums vienkārši atsūtīja līdz jums. Mēs arī tajā viss ir apkārt. Nē. Ķīšezera jahtklubs Sijā. Jā. Pirmo reizi dzirdīju varētu. Ķīšezera jahtkluba juridiskajā adresē šī uzņēmuma pārstāvjus neatrodam. No uzņēmuma reģistrā iesniegtā gada pārskata secināms, ka Valtera darba vietai pagājušais gads bijis pagalam neveiksmīgs. Jahtklubs nodarbojas ar nekustamā īpašuma darījumiem un pērno gadu noslēdzis ar 2000 latu lieliem zaudējumiem. Uzņēmumam arī iekrājies nodokļu parāds. De facto komentārus atteicās sniegt visas bankas, kas savulaik Valteram aizdevušas naudu. Situāciju kameras priekšā skaidrot arī atteicās tiesnese Hreptova, kura norādīja, ka likums viņai neprasot papildus skaidrot, vai maksātnespējas pieprasījumu iesniedzējiem ir vēl kādi citi ienākumi. Turklāt no pieteikuma arī neesot bijis skaidrs, vai Kristaps Valters tiešām ir zināmais basketbolists, apgalvoja tiesnese. Savukārt pats Valters atrodas Spānijā un ar savu tēvu starpniecību de facto norādīja, ka nav tiesu maldinājis. Drīzumā beigšoties ar Spānijas klubu noslēgtais līgums un par tālākajiem plāniem viņam neesot nekas zināms. Tāpēc maksāt nespēja agri vai vēl iestāsies. Arī Komercbanku asociācija atsakās komentēt konkrēto gadījumu, taču norāda, ka gana bieži nāks dzirdēt, ka privātpersonas maksāt nespējas procesu izmanto netik godprātīgi. Arī maksāt nespējas lietās ir atsevišķi gadījumi, zinām, vai tendences, ka mēdz neatklāt visu pilnu informāciju un nu, tā kā blēdīties arī šī procesa laikā vēl. Un arī citos procesos, jo, piemēram, Lielbritānijā, ja maksāt nespējas procesa laikā netiek sniegta pilna informācija par īpašumiem, par to draud krimināla atbildība.
Latvijā šādas atbildības nav. Pēc bankrota procedūras parādniekam pastāv iespēja pilnībā atbrīvoties no visām saistībām, tostarp tiek dzēst arī tā parādu starpība, kas rodas ieķīlātos īpašumus pārdodot. Tiesa pie šīs iespējas līdz šim neviens vēl neesot ticis, apgalvo tieslietu ministrs. Viņš arī noliedz, ka tiesas maksātnespējas pieteikums vērtētu pārāk formāli. Bankas bija arī vienas no tām, kas savā laikā teica, ka šīs lietas izskatīšanai ir jābūt ātrai un efektīvai. Un viens no veidiem, kā to izdarīt, ir rakstveida process, kurā arī šobrīd notiek lietu izskatīšana. Un rakstveida procesā lietu skata pēc tiem materiāliem, kas ir iesniegti tiesā, ko parādnieks ir iesniegts tiesā. Tiesai nav pienākums pārbaudīt kādu citu informāciju. Līdz ar to šobrīd teikt, ka tiesām būtu kaut kas papildus jāvērtē, es teikt, ka ne, likums to neparedz. Bērziņš norāda, ka sniegto ziņu patiesumu un uzraudzību pēc tiesas lēmuma veica administrators. Un jāatklājas, ka persona slēpus kādus papildu ienākumus, tad pilnīga saistība dzēšana pēc tam nav iespējama. Tādā situācijā nu var nonākt arī Kristaps Valters. Šogad pasludināti jau 348 fizisko personu maksātnespējas procesi. Pagājušo gadu kopā pasludināja 845 privātpersonu maksātnespējas. Un lēš, ka šādu cilvēku skaits tikai augs, un nevēl. Valteri parāda saistības kopā sasniedza 1 000 000 eiro, un kā sportists norādījis tiesai, tad pirms krīzes naudu aizņemties bankās bija ļoti viegli, jo nosacījumi bija labvēlīgi. Banku pārstāvi tagad gan apgalvo, ka arī kreditētāji par savu vieglu prātību esot samaksājuši. Tagad ir visi gudri, kāpēc man deva, bet jāteic, ka tajā brīdī, kad bija šis te bums, droši vien kabas puses rīkojās, nu varbūt ne ļoti piesardzīgi. Un bankas to ir atzinušas, un bankas ir maksājušas ar diezgan lieliem zaudējumiem iepriekšējos gados. Un banku īpašnieki pēdējo 3 gadu laikā ir banku kapitālā ielikuši papildus 1 000 000 000 lotu, nu, kas ir diezgan liela summa, un nu, tā arī faktiski ir tā maksa un atbildība. Maksātnespējas lietās pirmās instances tiesas taisītais spriedums nav pārsūdzams, taču par to ir iespējams iesniegt protestu. Tas pa Malteram lielāko kredītu iesniegusī banka de facto gan atteicās sniegt komentārus, lai tā varētu mēģināt panākt tiesas lēmumu atcelšanu. Līdz šim Latvijā maksātnespēja pasludināta gandrīz 1500 cilvēku. Cik no viņiem procesu izmantojuši negodprātīgi, statistikas nav. Taču nozarē valda pieņēmums, ka negodprātīgo varētu būt aptuveni puse. Un tomēr nevar arī aizmirst, ka bankām ir pienākums izvērtēt savu klientu maksātspēju tad, kad dāsno kredītu piešķir. Vai tas buma laikā tika darīts? Visticamākais jau ka nē. Taču līdz šim pie mums arī izpalikuši gadījumi, kad tiesa būtu vērtējusi vai savus pienākumus pienācīgi veicis nevien kredītņēmējs, bet arī kredīta devējs, proti banka.